Kā nākošais mums uzstāsies vīrietis, enerģētiku. Dažreiz tas ir labi, dažreiz tas ir slikti, bet viņš ir nereāli krūts. Jānis Dvēselītis, enerģētiskais masieris, viņa tēma – nutrienti masieru darbā. Aplausīju! Paldies, vienīgi, kad tu pateici mans to tēmu, jo es nezināju. Īstenībā es nezinu, ko runāt. Iedvesmojos no Zanes teiktā par bailēm, ja? Tad man arī ir bailes, un bailes ir, ja godīgi, tad man bailes ir no tiem cilvēkiem, kuri saka, kur, nu, ka viņiem nav bailes. Jo tie ir tie trakākie cilvēki, viņi ir širmi vienkārši, ja? No tādiem tiešām vajadzētu baidīties. Un vispārējais, šiek visiem ir bailes, super, nomierinājies. Parāju, ir tā, ka īstenībā viņa ir veterāna sportlētis, ja? Un viņa ir vieglatlētis veterāns, ja? Un viss, ja cilvēks palikt jaun, jaunodarbojās ar veterāna sportlētis. Jo, kā veterāns liekas tā, bet 35 gadus ir jaunākais, ja? No 35, nu, normāls daķis īstenībā 35 gadus, ja viņš ir veterāns, skaidrs. Bet, kur tā fiška? Fiška ir tur, kad pieņemsim, ir pa 5 gadiem, ja, pieņemsim, no 45 līdz 50 gadi ir grupa, teiksim, ja. 49 gados, 45 gadu grupā esi vecākais, pareizi. A 50 gados, ja, esi jaunākais savā grupā. Un tā ir reālā fiška, ka ik pēc 5 gadiem cilvēki paliek jaunāki. Tā kā tas ir, nu, tas ir forši. Ar ko es ikdienā nodarbojos? Ikdienā es lasu lekcijas plašām auditorijām par veselību, par koncepciju, par kodaļiem un iespējām. Nē, es pajūtu. Es neesmu nolasījis nienu lekciju. Tu lasu pagaidās tiem, kas tev būtu priekšā, tu lasu lekciju. Jā, es neesmu nolasījis. Vienīgais, ko es varu pateikt, es kaut ko gribu, es vienmēr uz to iešu neatlaidīgi, pacietīgi un ar tādu paši devi pilnīgāko izstāstīšu vienu piemēru. Zvanu es simpātiskai kundzītēji vienītāji, vienreiz nevaru sazvanīt. Zvanu, pēkšņi, klausu, lai klausies dīt, es nevaru vairāk runāt. Es trakais dvēselītis, man te zvaru, ja? Es tā biju Titus iekšā izsita to sarunu, ja, un es dzirdu viņu ar Titus sarunu, ja, es vienkārši gribēju viņu, tu sazvanīt, es viņu sazvanīju, ja. Traki, es tikai klausies, Inna, tu to trakais dvēselītis, piedzīvi. Tā kā ar mani ir uzmanīgi, es kaut ko gribu, tu es tiešām gribu, un tu esi arī nēru, un es arī... Te tēma ir veselība. Nav nekā veselīgāk par veselīgu dzīves, vai tu biji 24 gadu atpakaļ pirmās reklāmas par radio. Es to vienmēr stāstījis, un par radio tur intervēja trīs cilvēkus, divas meitenes, viens žeks, un īstenībā es viņu atbildēs arī saredzēju sevi. Tur bija, kāpēc jūs esat par veselīgu dzīves? Intervē. Nu, mēs esam visi par veselīgu dzīves, pareizi. Un tur intervēja, divas meitenes, viens džams, redzēt, viena meitene saka, es esmu par veselīgu dzīves, vai tu, jo nav nekā veselīgāka par veselīgu dzīves. Īstenībā tas ir tā, ir taisnība. Otra meitene saka, tā, es esmu par veselīgu dzīves, vai tu, jo tā ilgāk, es nevaru turpināties. Katru viņiem bija notarpis, es nezinu, bet īstenībā es redzēju, kur es liku divas vietas divas, un tā ilgāk, es nevaru turpināties. Un Džeks, tur es točno sevi redzēju, Džeks saka, tā, es esmu par veselīgu dzīves, vai tu, jo es vienmēr esmu par visu. Īstenībā es arī esmu par visu, jā, un es esmu visu gatavs pamēģināt, un vienreiz pamēģināju dzidzi pamasēt, atnācu dzidzes uz masāžu, sāku kaut ko pa koraļiem stāstīt. Es vispār nesapratu, nu, kā esmu braucis uz siltām zemēm, koraļi skatījies, ūdenis, labi. Atļauj tikai pamasēt, atnācu jāvies, ja, gan jau kaut kā. Es viņu nedzirdēju vispār. Un tad viņš saka, klausies, es atbraucu uz pirti, tur smukas meitenes būs, jā, un tur varēsi pamasēt. Atradu pieeju man, jā, es viņu varētu, nu, labi, aizbraukšu. Nu, tā es tur braukāju kādas pāris reizes, daudz. Un īstenībā es klausījos. Es klausījos, es masēju, bet klausījos, un tad es kaut kā sapratu, ka tas ir mans.
ja es gribu ar to nodarboties, apstākties piedrīsnībā to darīt arī finansiāli, jo es tiesājos tajā laikā ar vienu apdrošināšanās kompāniju, un ja es būtu zaudējis, tad man būtu jāmaksā vismaz 300 eiro mēnesī, nezinu cik gadus, varbūt 400, varbūt 200, nezinu, bet tā būtu mana masāžas nauda. Un tā ir sviedra nauda, un to es negribēju atdot. Es domāju, tā pasīvais ienākums, interesanti, pamēģināsim. Bija doma 300 eiro. Un tagad ir jau vairāk. Neteikšu, cik vairāk, bet nu var reizināt ar visiem vairāk. Tad 300 eiro. Es to tiesu vinnēju, tāpēc, ka es neatlēdīgas. 14 gadu tiesājos es viņu vinnēju. Tad man viņa atdeva to naudu, ko es tiesājos. Es aizbraucu uz Bali. Uzdāvināju savu dāvanu, un īstenībā bija pieredze laba par savu, kas man jāstāst vispār? Es jau tā arī daru. Un ir tā, ka Andris teica īstenībā, ja? Viņš teica, man bija šogad smags gads. Nezinu, kā būtu bijis, ja? Andžel, labāk nezināt, kā būtu bijis. Ja tas ir šeit, tā bija pareizā izvēle, tas bija pareizais, viss bija pareizi, jo es iesaku arī visiem nemēģināt pārbaudīt, kā būtu bijis. Ja ir sajūta, dariet. Jo ļoti bieži cilvēki saka, notiek viņam kaut kādu sūgu atvinojas, ja? Es taču jūtu. Man bija sajūta, ka to nevajag darīt. Tu nedari! Tad nedari, kāpēc tu dari, kāpēc tev jālien tur, kur tu jūti, ka tev nav jālien, ja? Un es nekad nemēģināšu arī pārbaudīt, kas būtu bijis, ja es būtu gājis pa labi vai pa kreisi, ja es gribu iet taisni. Es iešu taisni un man neinteresē, kas būtu bijis. Tas, laikam, mani vairāk tā kā raksturo. Pa tiem koreļiem, man ikdienā viņi palīdz. Viņa tur, tu pastāstīši to, tad es pastāstīšu, ja? Es, ja man ir, cik man ir minūtes? Šita minūtes ir, ja? Lastīgi minūtes, ja? Cik man jāatnāk? Es tas, ja? Desiet. Nu labi, sākšu stāstīt. Es ikdienu sāku ar rudeni, un ja man ir smaga, nu kā smaga diena, un viņas ir diezgan bieži, vismaz trīs dienas nedēļā man ir, es mazāk pa 10 stundām nemasēju. 10 klienti, jā? 10 klienti, jā. Nu, gadi man īstenībā, tā kā arī, tā kā jums visiem, jā, iet visu uz priekšu, jā. Īstenībā tā, ka, nu, ir tagad tā, ka es varu vieglāk strādāt, nekā 10 gadā papīt. Jo man ir pudeli, divi koreļi, 2500, visā dienā man pietiek enerģija, viss strādā. Pieredze par grifoniem, mierīgāks esmu policijas noteikti, jo to visi zinu, to visi ievēro un vairāk nebaidās no man, es nezinu, tas labi vai es tikai, man jau patika labāk, ka baidījā. Tagad, zikā, es biju baidīt uz cienu, vismaz, zikā, ja baidā. Bet pieredze bija, faršā bija tāda, kad vienai meitenei iedēju grifoni, jo viņa tā nedēļa dzer divas, dzer trīs, dzer nekas nav, neko nejūtu, neko ne, nekas nav, neko ne. Es saku, nu, ka nav, tad nav, nu, ne, jau visiem ir, jā, un ka nav. Pēc kāda mēneša viņa zana, klausies, grifoni vēl varētu. Bet tev taču nekā nebija. Šika, jā, kad dzēra, tu likās, ka rezultāta nav, bet kad nedzēra, tad sajūta, ka tomēr ir tas stress un ir visā tā, nu, jo tā grifonija, viņa iedod ne jau mākslīgu tādu, viņa iedod dabīgu, tādu stabilu stāvokli, ka cilvēks, viņam īstenībā tā vajadzētu justies, bet viņš tā nejūtās, jo ikdiena ir tāda, kāda viņa ir. Un tad grifonija iedod to patieso mieru, kas būtu katram aizīgs. Un ja ir patiesa miers, tad arī var daudz darīt. Labas lietas, labas lietas, tā jau katram savu izvēlu. Laikam tad lēnām beigšu. Kāpēc es to visu daru? Tāpēc, ka es gribu
nodzīvot kvalitatīvi, nodzīvot tā, lai nevienam par manīm nav jārūpējās, tā, lai es varu parūpēties par citiem. Izstāstīšu vēl to labu anekdotu. Īstenībā baigi labi ir tas, kad, kad es te daudz nepazīstu. Es to varu visu kaut ko runāt. Neviens man te nav dzirdējis. Pēc tā labu anekdotu. Satiekās trīs krievu pensionāri, 95 gadu. Katram. Nevis kopā, bet katram. Un tad viņi satiekās nu, tādu vēl dzīvi. Un tad viņi nu, kaut ko runā, jo... Kā iet, kā miegs to, kā, jo, nu, ko tad runāt? Nu, ja tu labi guli, tad tu viss normāli. Tagad Mihaličs. Mihaličs Petrovičs Ivanks, trīs tādu fruktiņu satiekās, 95 gadu. Mihaličs saka, nu, dzīvo, kā jau dzīvo, nekā interesanti pārāk nav. Nu. Miegs guļu labi, sešos ceļos, septiņos, un nevaru pačurāt. Tagad sagāju pie tā Urulu. Petrovičs tagad stāst. Nu, dzīvoju, kā jau dzīvoju, nekas jau interesants nenotiek. Guļu labi, ļoti labi guļu. Sešos mostos, septiņos, kā zirgstā pačurā. Var taču drosti stāstīt, jo jūs tagad veselību taču nodarbojoties. Un visādas problēmas ir dzirdētas. septiņos, kā zirgstā pačurā, astoņos ir pakaut kādu nevar. Tagad pie proktologu staigā. Kas tur palika? Mikalīgs. Nē. Ivaniņš atmiņu višiņu vajag. Maicis. Šitrādē, jā, viņš saka tā, dzīvo kā dzīvo, guļu labi, ļoti labi guļu, ļoti labi, septiņos pačurāji kā zirgs, astoņos pakakāji, tā tikai vēl problēma, deviņos mostos. Un īstenībā it kā jau visiem ir forši, visiem trijiem ir forši, bet problēmas viņiem ir visiem, jo mēs varētu programmas viņiem sastādīt un viss būtu labi viņiem, ja? Un es novēlēju jums visiem, lai jūs būtu labs miegs un jūs vienmēr laikā pamostos.